Baltijas jūrā iepratim Pāvilostai, Ulmalai, Labragam un Jūrkalnei. Līdz 2030. Gadam iecerēts izbūvēt vēja parku, lai veicinātu Latvijas enerģētisko neatkarību. Vietējie iedzīvotāji un īpašumu saimnieki, kuru vidū arī sabiedrībā labi zināmas personas, iecerēja iebilst. Viņu prāt tiktu sabojāti glaznēnā jūras ainava un aizbaidīti tūristi. Un šādi pretargumenti izskanēja arī ieceres autoru tikšanās reizē ar iedzīvotājiem Pāvilostā un plašāk Argots Pakalns no TV Kursēm. 2022. Gadā 8 Eiropas Savienības valstis, kas robežojas ar Baltijas jūru, parakstīja Marienburgas deklarāciju, apņemoties līdz 2030. Gadam 7 reizes kāpināt atkrastes vēja enerģijas ražošanas jaudu līdz 20 gigavatiem. Tad ekspertiem lūgts izpētīt, kuri piekrastes posmi būtu piemērotākie šādam nolūkam, un izrādījies, ka Latvijas ūdeņos vislabākās vietas ir posmā starp Pāvilostu un Jūrkalni. Jāsaka, ka no 5 kopā parkiem 4 ir Kurzemes piekrastē, jo gluži vienkārši šeit pūš vējš. Iecere paredz jūrā 15 km no krasta uzstādīt 20 līdz 60 vēja ģeneratorus. Trešdienas vakarā notika parka ieceres īstenotāju un vietējo iedzīvotāju tikšanās. Interesanti, ka visaktīvākās bija sabiedrībā labi zināmas personas, kurām Kurzemes piekrastē ir īpašumi. Pāvilostā attīstās ostu vidi. Un šobrīd šis projekts, kas šajā mirklī, manuprāt, ir absolūti ekonomiski nepamatots, tātad būtībā liek šķēršus jau uzsāktai uzņēmējdarbībai, ļoti veiksmīgai uzsāktai uzņēmējdarbībai, faktiski var sagraut visu to, kas ir līdz šim izdarīts. Tas nav Latvijas valsts interesēs, jo šīs elektrības jaudas, kas tiks izbūvēts ap 2030. Gadu, faktiski neko nemainīs Latvijas elektrības tirgu, jo to laiku krasta parki, vēja un saules būs pilnīgi pietiekami, lai Latvijā būtu zema elektrības cena. Vēja enerģētikas asociācija saka, ka tas būs Latvijas eksports. Valsts neeksportē vai teritorija neeksportē, eksportē konkrēts uzņēmējs. Tikmēr ieceres autori gan norāda, ka tik kategoriski apgalvojumi par Latvijas enerģijas jaudu izaugsmi tuvāko gadu laikā ir nepamatoti. Mēs nevaram zināt, cik ātri sauszemē parki attīstīsies, jo tur ir ļoti daudz aizvien faktori, aspekti, kas ietekmē, un arī tā skaitā politiska lēmuma, kas ietekmē šo vēja parku vispār rašanos. Esot labam normālam saimniekam, ir jāsāk darīt vairākas lietas vienlaicīgi. Līdz lēmumam par iespējamu vēja parka būvniecību Kurzemes piekrastē vēl jāveic ietekmes uz vide novērtējums, kura īstenošanai Latvija un Igaunija kopā no Eiropas fondiem saņēmušas 18 miljonus eiro. Jebkurš lēmums tiks pieņemts tikai tad, kad mums būs pilna izpēte par jūru, gan tā, kas ir pieejama literatūrā, gan arī fiziski. Virsūdens, zemūdens, skaitīsim putnus, skaitīsim, pētīsim roņus, urpsimies iekšā gultnē, skatīsimies, vai vispār gultne ir piemērota. Nu, tā kā ļoti daudz dažādas izpētes, tas mums prasīs noteikti pat vairāk nekā 2 gadus. Man mazliet mulsina tas, kad teritorija it kā ir izvēlēta, ko izpētīt, ja, un tad faktiski pētīs vienu teritoriju un nepētīs alternatīvās teritorijas. Ieceres autori Kurzemniekiem sola aptuveni 3000 jaunu darba vietu, gan vēja parka celtniecībā, gan tā apkalpošanā un elektroenerģijas uzkrāšanā iesaistītajiem. Taču celtniecību sākt varēs pēc ietekmes uz vide novērtējuma, kā arī jāņem vērā fakts, ka Baltijas jūrā joprojām atrodas aptuveni 50 000 tonnu otrā pasaules kara laika nespraugušās munīcijas un ķīmisko ieroču, kas var apgrūtināt ieceres īstenošanu. Projekta sabiedriskā apspriešana notiks 7. augustā. Argots Pakalns, Aigars Breķis, TV Kurzeme.